Re! Viss ēters ir te! Lai stiprinātu NATO Eiropas austrumu flangu, Kanāda nosūtīs arī ģenerāli un sešus štāba virsniekus, kuri atbalstīs jau esošos militāros spēkus Latvijā. Tāpēc tikšanās ar Latvijas premjeru Krišānu Kariņu Kanādā norādīja viņa kolēģis Justins Trudeau. Savukārt Kariņš uzsvēra, ka šis ir kārtējais signāls Krievijai, ka tā nedrīkst pat domāt par jebkādu iespējamu uzbrukumu Baltijai. Pēc tikšanās ar Kariņu Trudeau atgādināja, ka jau pašlaik Latvijā atrodas 695 Kanādas karavīri un kopīgā Ādažu militārās bāzes apmeklējuma laikā martā viņš pārliecinājies, cik svarīgi ir stiprināt NATO spēku klātbūtni. Bet nedēļas nogalē Ukrainā Trudeau redzējis, kā izskatās uzbrukumi demokrātijai un stabilitātei. Mūsu premjers uzsvēra, ka Ukraiņa pašlaik cīnās par demokrātiju visā pasaulē, un aizsardzības spēju stiprināšana ir arī Latvijas svarīgākais uzdevums. We need to send it's primarily a message to Moscow and to Putin. Mums Maskavai un Putinam ir jānosūt nepārprotama ziņa, ka mēs esam nāvīgi nopietni, ja runa ir par sevis aizsargāšanu. Pat neiedomājieties. Cilvēkiem ir būtiski atcerēties, ka NATO 5. Pants nozīmē, ka ja Krievi pat tikai pamēģinātu iesoļot kaut vienu kilometru Latvijas teritorijā, NATO mobilizēs savu spēku aizsardzībai. Kariņš arī uzsvēra, Kanāda jau līdz šim sniegusi nenovērtējumu ieguldījumu Latvijas aizsardzībā, un lēmums stiprināt daudznacionālo divīziju štābu, kas izvietots Ādažos, ir ļoti nozīmīgs. Turklāt Latvija, tāpat kā kaimiņu valstis Lietuva un Igaunija, tuvākajos gados aizsardzībā ieguldīs 2,5% no iekšzemes kopprodukta.